Balande, Izriede, Stulbene, Kaņauts, Noškalns. Šie nosaukumi doti jaunatklātajiem pilskalniem Kurzemē. Divi no tiem kā vēstures pieminekļi turpmāk papildinās arī Kuldīgas novadu. 2018. gadā publiski kļuva pieejams Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras sagatavotais lidar zemes reliefa modelis par Latvijas austrumu daļu. Kopš tā brīža kopumā atklāti vairāk iepriekš nezināmi pilskalni nekā visā laika posmā pēc otrā pasaules kara. Par jaunatklājumiem jāpateicas entuziastiem, kuri neskaitāmas stundas pavadījuši caurskatot lidar reliefa kartes, tā meklējot zemes virsmas pārveidojumus, kas atgādina seno pilskalnu nocietinājumus. Arheologs, Latvijas kultūras akadēmijas profesors un Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes eksperts Juris Urtāns šos piecus jaunatklājumus dabā ir pārbaudījis un atzinis par vērā ņemamām vietām. 20. Gadsimta beigā likās, ka tas pilskalnu jaunatklājumu laiks ir apsīcis. Tad vidēji par 10 gadiem mēs atradām 3, 4, 5 pilskalnus pa visu Latviju rēķinot. Un tāds pilnīgi jauns laikmets, varētu tā teikt, pilskalnu atklāšanā ir aero lazeru skenēšana, tātad gaisa attālinātā reljefa izlūkošana, kas ļauj no datora skatīt, ieraudzīt reljefa pārveidojumus. Un šobrīd pēdējos 4 gados ir pāri par 70 jaunu pilskalnu visā Latvijā. Tas ir apmēram Latvijas pilskalnu skaits ir pieaudzis par kādu 5/4 daļu. Arheologs Juris Urtāns atzīst, ka pilskalnu atklāšana ir senvēstures pieminekļu apzināšana, kas var dot lielu rezultātu turpmākās vēstures izpētē. No atklātajām vietām kopumā vien 15% pilskalnu veikti kādi pētījumi. Pilskalns ir arī vizuāli viss tāds ievērojamākās Latvijas senvēstures pieminekļus, jo senkapus vai apmetnes tās vizuāli mēs cilvēks neierauga vai neredz, ka tur kaut kas būtu pilskalnu var ieraudzīt. Protams, arī mūsdienās ir apaudzis ar kokiem zāli jaunaudz, bet tur ir redzami vaļņi, mākslīgi veidoti grāvi, uzējas vieta nocietināt malas, stāvinātas pilskalna plakums, izlīdzināts, lai cilvēki varētu dzīvot. Ļoti daudz dažādas lietas. Viens no atklātajiem pilskalniem ir Kuldīgas novada Alsungā esošais Balandes pilskalns jeb tautā iesauktais Babiņkalns. Vārds radies no sievietes vārda Barbara, kas dzīvojusi tūmā esošajā Karpiņu muižā. To pirmais ieraudzījis vēsturnieks Jānis Goldšmits. Pilskalnu datējumu nezinām. Utušlāns viņam nav virsū, tas, kas dot to datējumu iespējas. Apkārtnē ir diezgan daudz citu arheoloģisko vietu, sākot jau no akmens laikmeta, tur jūras sengultnē, Užavas upes gultnē, gan arī uz otru pusi, ja tā ir blīva apdzīvot teritoriju, gan agrākos laikos, gan mūsdienās. Savukārt pusceļā starp Pembūti un Maznīkrāci pa labi uz Nīkrāci atzerojas lielceļš, kas aiz miera kapiem šķērso Stulbenes purvāja mitro ieleju. Nīkrācē esošajam pilskalnam pēc tuvējā purvāja dot Stulbenes pilskalna nosaukums. Kāds gan varētu būt skaidrojums vārdam Stulbene? Tas nav nekas tāds neglīts vai slikts, faktiski stulbs agrāk šim vārdam nozīme bija aklis. Teiksim, aklos purvus mēs Latvijā ļoti daudz pazīstam, un jums, Kurzemē, tad ir Stulbenes purvs, kas ir faktiski aklais purvs. Balandes pilskalnā nav kultūras slāņa, tad šis pilskalns ir, zināmā mērā, izņēmums, ja Kurzemes kultūras slānis ir, un pārstaigājot kalnu, tik atrast arī keramika, tātad tas ir tas, kas parasti, ko var atrast. Atkal redzošu acu ieraudzīt ar arumos, nešanīgadījumā, ar akumos, tur zem izgāst koka cēlni ir lauska. Viena keramikas lauska atrasta. Viena keramikas lauska nikā jau nekas nebūtu, bet viņi tomēr jau kaut ko pasaka. Tā ir bez ripa, bez rips darinātā. Ripas keramika Latvijā ieviešās ap 1000. Gadu. Tātad viena lauskiņa saka, ka pilskalns ir pirms tā 1000. Gadu. Cik daudz pateikt, protams, šobrīd nevaram. Nīkrāces pagasta pārvaldes vadītāja Ilona Rītiņa atzīst, ka jaunais pilskalns ir papildu vērtība pagasta teritorijā. Šis Stulbenes pilskalns atrodas Naudas ielējā. Mēs visu laiku šo vietu saucām par Naudas ielē vai Naudas gravu. Sazinoties ar projekta vadītāju, mēs tā kā ieteicām, varbūt, ka mēs viņu nosaucam par Naudas gravu.
Pilskalnu, viņa tad tā kundze mums atbildēja, ka tomēr varbūt padomājot par kaut ko īpašu, ka tomēr varbūt tā stulbeni, kā Jūras Urtāns bija domājis, ka varbūt atstāt, jo naudas Pilskalni ir daudz Latvijā, un viņa nav, nebūtu unikāls. Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras toponīmikas laboratorijas vadītāja Vita Strautniece uzsver, ka ļoti būtiski ir ņemt vērā vārdu, ar kuru tiks apzīmēta konkrētā vieta. Jo Latvijā šobrīd jebkurš oficiāls nosaukums ir jāsaskaņo ar valsts valodas centru. Tādā nozīmē, ka ir jāprasa valsts valodas centra atzinums, un ja atzinums ir pozitīvs, tad vietvārds var kļūt oficiāls bez kādiem šķēršļiem. Es gribētu aicināt arī jebkurā gadījumā, ka cilvēki domā par jauna nosaukuma izveidi vai par kādu nosaukuma oficiālu apstiprināšanu, paskatīties internetā vietvārdu informācijas noteikumos, kas tur ir teikts par jaunu nosaukumu izvēli un izveidi, un arī izmantot iespējas konsultēties gan Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūrā, gan valsts valodas centrā. Latvijas kultūras akadēmijas projekts Pilskalnu jaunatklājumi Latvijā 2018. līdz 2021. Gadā kultūra vēsturiskā nozīmība tiek īstenots fundamentālo un lietišķo pētījumu programmā. Projektu finansē Latvijas zinātnes padome. Anna Kožarenoka, Ivo Peršvits, Skrundas televīzija.